Jā, savukārt Latvijas televīzijas raidījuma kultūršoks sižets par iespējamās seksuālās uzmākšanas gadījumiem Jāzefa Vīto Latvijas mūzikas akadēmijā iedrošinājis arī citus cietušos dalīties ar saviem stāstiem. Tādi gadījumi notiek ne tikai mācību vidē, bet arī citās iestādēs, sporta treniņos, bērnu nometnēs un darba vietās. Jā, un daudzus šie stāsti iespējams ir pārsteiguši, bet ne centra Marta pārstāvis, kuri ikdienā strādā ar dzimumu līdztiesības jautājumiem un jauniešu izglītošanu vardarbības mazināšanai. Un arī, protams, veselīgu attiecību veidošanai. Un mums uz sarunu pievienojas centra Marta, jaunatnes programmu vadītāja Madara Karasta Ieviņa. Labrīt! Labrīt! Tas, ko mēs tagad dzirdām, ir par iespējamo seksuālo uzmākšanos no pasniedzēja puses. Mūzikas akadēmijas iekšienē runāts jau patiesībā sen, jau gadiem. Daudzi šādas runas ir dzirdējuši, daudzi, saprot, arī ir piedzīvojuši, bet tā rīcība sākas tikai tagad pēc Latvijas televīzijas veidotā mūsu nu pat pieminētā sižeta. Vai jūsuprāt, augstskolas vadība šajā gadījumā ir reaģējusi novēloti? Pilnīgi noteikti. Noteikti, nu tā kā jebkurā gadījumā tikko ir pirmie signāli. Vienalga, kurā iestādē tā būtu augstskola, vai tā būtu bērna nometne, vai tā būtu jebkāda cita izglītības vai jebkāda veida iestāde, ja ir kādi pirmie signāli par seksuālu uzmākšanos, kaut kādu neadekvātu rīcību, ir jābūt vismaz sarunai vai iespējai izskatīt šo, nu, kas notiek. Tad, ja nav bijušas nekādas reakcijas uz to, protams, ka tā reakcija ir novēlota. Jā, bet šī atruna, ka nav bijis oficiāla iesnieguma, vai tam ir svars? Es, protams, neesmu jurists, lai varētu tādā ziņā minēt, bet lai izskatītu tā kā, situāciju un risinātu, nav nepieciešams oficiāls iesniegums, jebkurā gadījumā ir iespējams skatīties, tad, kas notiek, runāt ar studentiem un, jā, un atstādināšanu uz laiku, lai izmeklētu, piemēram, ir iespējams veikt vai nē arī. Un, ja nemaldos, arī nesen tieši izskanēja, ka kultūras akadēmija savulāk ir veikusi tieši uz šādu te pamata, kad ir bijuši anonīmi ziņojumi. Tātad. Viens piemērs vismaz tāds ir, jā. Jā. Šis ir tas pēdējais gadījums, bet nu, pēdējā laikā esam runājuši par vairākiem, tā skaitā arī par uzmākšanos nepilngadīgajiem bērnu sporta nometnēs, bērnu parastās nometnēs, vasaras nometnēs. Cilvēks tas parasti pārsteidz, un tie ir atsevišķi gadījumi, par ko ir runāts, bet cik sistemātiski ir šī problēma, cik bieži centra Marta redzeslokā nonāk šādi gadījumi? Grūti, protams, pateikt, jo ļoti daudz par šiem gadījumiem nerunā, un viņi kādreiz nāk šādā veidā ārā, vai ne, kādu laiku klusums, šķiet, ka nekas nenotiek, un tad beidzot, kad kaut kas sakustās, cilvēks sāk runāt un sāk meklēt palīdzību. Mums ir gadījumi, kad arī pēc daudziem gadiem vēršās attiecīgi pie mums pēc palīdzības, bet nu, ikdienā mēs pamatā sniedzam atbalstu pilngadīgām personām, līdz ar to šajā gadījumā tad tas ir pieaugušie, kuri pie mums ir vērsušies pēc kāda laika, nu vai ir attiecīgi, jā, tās ir partnerattiecībās, tajā mirklī notikušas problēmas. Runājot tieši par seksuālo uzmākšanos, varbūt ir iespējams rakstot, kuras tās vīdes ir tās nedrošākās, no kuras tas pienāk no izglītības iestādes vai kādas interešu kops, darba vietas? Mūsu gadījumā, protams, liels skaits cilvēku ir tieši tie, kas ir partnerattiecībās, tātad jo beigās mēs redzam, ka lielākā daļa šīs te vardarbības tomēr notiek intīmās attiecībās, bet jā, arī šīs te izglītības vide nu, ir viens no tādiem būtiskajiem jautājumiem, kur nu, mēs redzam, ka arī vairāk parādās, un tur varbūt pat bieži vien mēs nevaram teikt, ka tā jau ir mūsu, kas ir viena no problēmām krimināla likumā traktējama seksuāla vardarbība, tātad, bet seksuāla uzmākšanās aizskaršana, kura šobrīd mums nav regulēta tādā veidā, ka attiecīgi par viņu ir iespējams sodīt. Ja. Par šo regulējumu varbūt gribēju vēl pajautāt, jo mums zinās, ka Centrs Marta šobrīd tieši gatavo vēstuli. Vai esat jau nosūtījuši Tieslietu ministrijas Saeimas juridiskajai komisijai ar ierosinājumu grozīt krimināla likumā šos te pantus par seksuālu uzmākšanos. Kādas tieši tad izmaiņas jūs vēlaties panākt un kas līdz šim tur bija nepietiekami? Šobrīd esošais regulējums ir tāds, ka principā vienīgais veids, kā tātad, ja nav noticis reāls fizisks pārkāpums, tātad noticis seksuāls dzimuma akts, tad principā jebkāda veida cita aizskaršana nav krimināla likumā sodām. Tātad, ja izņemot atsevišķu gadījumu, ka mēs vēl varam traktēt uz darba vidi, jo tur ir cits aspekts, tad jebkurā citā vidē, mana aizskaršana pēc mani vērsta, kas ir bijis vienkārši, piemēram, seksuāli komentāri vai sistemātiski šāda rakstīšana, uzmākšanās, jo nu, arī daudzošies liecināšanas gadījumos, kas bija mūzikas akadēmijā, bija tieši šī sistemātiskā uzmākšanās vai, ne, vai neadekvātas vidas radīšana, kas varbūt nerezultējās tieši konkrētā
izvarošanā, jā, vai ne, bet mēs saredzam, ka tur bija ļoti daudz problemātiski tie aspekti, kurus mēs nevaram šobrīd ietekmēt, jo vienīgais, ko lielākoties, kā saka, arī, viņas, ja mums uz ielas uzmāktos kāds, mēs varam vienīgi mēģināt administratīvo aktu piemērot par huligānismu, kas ir diezgan arī absurdi, tā paskatās. Jā, vēl starp citu ir izskanējis viedoklis telpā, ka studenti un pasniedzēji ir pieauguši cilvēki, proti, ir, ja ir sasniegt 18 gadu, tā tad ir pieaudzis cilvēks, un viņiem ir tiesības veidot savstarpējas arī intīmas attiecības. Cik lielā mērā jūs tam varat piekrist? Šis ir klasisks arguments, jā, un daudz, kur to dzirdam. Jā, protams, šie ir pieauguši cilvēki teorētiski, vai ne? Bet jautājums arī, cik ļoti no 17-gadniekas, no 18-gadniekas atšķirās arī tādā ziņā, vai ne? Tad jautājums, kurā mirklī pēkšņi, ja man nav bijis šīs te veselīgo attiecību pieredzes līdz tam, piemēram, vai 18 vai 19 gados pēkšņi uzreiz es esmu tā kā droši spējīgs tā kā veidot un pateikt arī nē, tad, kad ir kaut kādas neadekvātas situācijas. Bet otrs ir, jā, tā ir burtiski hierarhiskas attiecības, un mēs nevaram runāt tajā mirklī, kad ir sevišķi augstskola vidē, kur šī savstarpējā atkarība no docētājiem, no visas administrācijas ir ļoti liela. Nu, tur nevar runāt par vienlīdzīgām attiecībām nekādā veidā. Tu vienmēr zini, ka tavām darbībām, jebkurām, būs sekas. Un tās sekas ietekmēs ne tikai tavas konkrēto atzīmi šajā brīdī, bet iespējams visu tev karjeru un dzīvi tālāk. Un sekas ir, šīs ir vienas no tām, bet arī tas atstāja, protams, dažādas traumas. Jūs pieredzē, kādas traumas tad ir tās, kas nu, cietušiem paliek šādos gadījumos? Nu, ļoti klasiski, protams, tās var būt ilgtermiņā attiecību problēmas. Tātad jautājums, vai es spēju tālāk uzticēties, veidot veselīgas kvalitatīvas partnerattiecības nākotnē, uzticēties jā, vispār vīriešiem kā tādiem, jo šajā gadījumā mēs runājam, nu, jā, tās viss ir bijis jaunas meitenes, tātad vai viņas ilgtermiņā spēs uzticēties, justies droši, veidot savas partnerattiecības, un arī vai viņas spēs izglītības vidē justies droši, tātad vai viņas saredzēs, ka tālāk ir iespējams turpināt studijas šajā vai citā vidē, un, jā, un kā viņas reaģēs turpmāk nākamajos gadījumos. Jā, man ir, kā jūs jau teicāt, ir iespējams šādi gadījumi daudz vairāk, jo daudz iet šie par to baidās neuzdrošinās runāt. Vai un kā iedrošināt cietušos pārvarēt kaunu un bailes, lai ziņotu par to? Nu, pirmkārt jau tam, kam būtu jābūt un pie kā turpmāk ir jāstrādā, noteikti ir jābūt drošiem ziņošanas mehānismiem augstskolās. Principā, jebkurā iestādē, kur mēs atrodamies, ir jābūt noteiktai kārtībai, kas ir droša un zināma visiem. Tātad, kā es varu meklēt palīdzību, kā mēs varu ziņot un kas pēc tam notiks. Tātad, vai tas tiks izmeklēts, kam tiks ziņots. Ja nav šīs caurspīdīguma, nav atrunāts jebkādā veidā, tad tas jau ir pirmais, vai ne? Bet otrs arī ir jautājums par to, kā mēs kā sabiedrība vispār šo jautājumu uztveram. Jo tajā arī mūzikas akadēmijas kontekstā visi zināja. Tātad mēs visi sistemātiski pievaram acis un normalizējam attiecības vai reakcijas, kuras nav adekvātas. Un te ir jautājums, varbūt jebkāds regulējums, bet ja cilvēki tātad līdzās stāvētāji neziņos, nemainīsies, nekomentēs, nu tad mēs, jā, tur būsim, kur būsim arī pēc regulējumiem.